Grozījuma attieksies uz to daļu Krievijas pilsoņu, kuriem līdz šim netika prasītas valsts valodas zināšanas. Šajā grupā ir vairāk nekā 3100 personas vecumā līdz 75 gadiem. Arī Satversmes tiesa ir atzinusi, ka Krievijas federācijas pilsoņi neatrodas vienādos un pēc noteiktiem kritērijiem salīdzināmos apstākļos ar visiem citiem ārvalstniekiem, kas ieguvuši pastāvīgās uzturēšanās atļauju. Citu ārzemnieku pilsonības valsts neatrodas Latvijai kaimiņos, nav uzsākušas kara darbību kaimiņu valstīs un nav vēsturiski apdraudējušas Latvijas valsts drošību. Grozījumi varētu tikt virzīti ar līdzšinējo pieeju. Latviešu valodas zināšanas tiek prasītas personām vecumā līdz 75 gadiem. To personu vidu, kurām būs jāpliecina valodas zināšanas, ir arī atvaļinātas Krievijas militāra personas un viņu ģimenes locekļi. Lai arī turpmāk varētu dzīvot Latvijā, iestādes vērtēs, vai personas nerada drošības riskus. Kāpēc šajā gadījumā tieši svarīgi šīs drošības pārbaudes? Tāpēc, ka liela daļa no šiem cilvēkiem ir bijušās Krievijas militāra personas. Faktiski, pēc būtības, viņiem šeit jau nevajadzēja būt, viņiem vajadzēja atstāt Latviju kopā ar okupācijas armiju pēc okupācijas beigām, bet, nu, diemžēl viņi šeit palika. Pret grozījumiem iestājās opozīcija esošās partijas stabilitātei frakcija. Cilvēki, kuri visu mūžu dzīvoja Latvijā, strādāja, maksāja nodokļus, iegādājās nekustamus īpašumus, veidoja ģimenes un jau sasniedzot sirmu vecumu, audzina savus mazbērnus, kuri starp citu ir Latvijas pilsoņi. Grozījumi paredz arī atsevišķus nosacījumus attiecībā uz finanšu līdzekļu pietiekamības un uzturēšanās ilguma pierādīšanu. Madara Līcīte, Ivans Milaus, Latvijas televīzija.